to netaisīja, bet jā, te priešām tas aizīsīt. Es vakar dienas darbs, ka es viņu sataisīju vienkārši, nu, lai tev būtu ko parādīt, ka es tiešām kaut ko esmu darījis. Tātad tu no 22. novembra? No 20. No 20. novembra līdz 31. martā. Martā, jā. Tu fiksē reku visus putnus un pierakstīt skaitu, ja cik tu vispār esi novēroji. Nu, baigi. Jā, zilītas sīlis. Meža zilī. Un šitai mandaks ir kā pirmo reizi, kurā pirmā dienā man parādījās. Kā pirmo reizi parādījās. Mhm. Mātīti un tēviņi kā parādījās. To kārstīgi pieraksti. Nu, bet es arī uz dullo nevar pieņas vidies dzenis. Mātīti kā parādījās, kurā datumā, un kā tēviņš parādījās, kurā datumā tikai. Mātīti bija žiperīgāk. Bet tā pašā laikā mazām dzenīm mātīti vispār neparādījās, tikai tēviņš ir visu laiku bijis. Jā. Un pelēkies rādus tikai reiz bija. Tikai reiz ieradās, un arī bariņā. Laikam 5-6 vienības laikam, ja bija jānemaldies īpaķiņi bija tomēr kopā. Bet šitas man patīk, ka tiem čeksīši, ja? Nē, nepakaļ, nu tas, nu kā saka, tas tad jāskaidrs kaut kā tāds šīr izbeidzis. Jā. Un šitie mēlraksti, šitie visi mēlraksti, kas tur ir. Un tad es drusīju sarakstīju tā, lai arī pats saprotu. Un te ir uzrakstījis tā. Tīrams, es zinu. Nu, piemēram, te saksti, katru dienu ir temperatūra. Katru dienu ir temperatūra uzrādīt, cikos es pēdu, piemēram, vat ir produktīvies. Piemēram, šeit ir 3, 4, 5, 6, 7, 7 produktīvi novērojumi. Tā kā es paskatos, ja redz tos paši, es viņus nepierakstu. Tā nav jāiekšķīt rakstīt, bet rakstu atkal nākšreiz, tā kā viņš atkal parādās kaut kādu jaunu sugu. Nu, šitā te viņus saliek, es nepiņas, sniegs nāk, tajā laikā, kas te parādās atkal. Lielā zīlītē. Nu, lielā zīlītē bija katru dienu. Tas ir fakts. Mm-hmm. Un kā tu parasti rīta pusē pavēro? Kā tu to dari? Nē, nu, reku laiks. Jā, es redzu 14. 45, jā, 50, 12. Visu dienu jau fakts. Nu, gandrīz visu dienu. Nu, nē, ziemā pēcpusdienā ir mazāk. Mm-hmm. Nē, labums jau tas, ka es liku lielā īstāvā grīdu. Mm-hmm. Es lieku grīdi iekšā un tā es mani iekšpusē, un īk pa brīdi paskatos. Man turpat maliņā ir iekšpusē, tas ir pielīdz klātīt. Nu, re, tas man uzreiz parādās, ka tas ir 12. 6. decembris mizloži parādījās. Uzrāpas pa ķirzes garumā laukšā, pārāpoja pāri, pārgāja pāri barotavē un nekā nepaēd, bet man bija tikai fakts, ka viņš bija barotavē, tas putnis. Mm-hmm.